72. Vidusskolas fizikas skolotāja Irīna Ņiživaja savu mācību priekšmetu pasniedz tā, ka tas kļūst saprotams ikvienam skolēnam. Par to liecina skolēnu sasniegumi rajona un valsts olimpiādēs. Skolēni par skolotāju saka, ka viņa prot pateikt īstos vārdus grūtajos mirkļos un nekad neļaus stundas laikā iegrimt pašiem savās domās, jo nereti tad atskan frāze "Vai visi uz zemes?" Skolēni ir pieraduši pie viņas labsirdīgās burvestības, smaida un skolotājas optimistiskā mierinājuma. Viss būs labi!